Re, viss ēters ir te! Kādas ir Latvijas iespējas pasargāt savus iedzīvotājus no lielā enerģijas resursu, proti elektrības un gāzes cenu lēciena? Tā kā daļa tarifu ir regulējami, vai būtu iespējams uz laiku cenas iesaldēt? Ne tikai par tendencēm Eiropas ekonomikā, bet arī par politisko mugurkaulu. Lēmumu pieņēmējiem mēģinot vienoties par COVID-19 izplatības ierobežošanu. Šorīt saruna ar Eiroparlamentārieti Robertu Zīli. Labrīt. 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 Sāksim tiešām ar to, kas Latvijā pavisam svaigs un aktuāls ārkārtējās situācijas lēmumu krīzes vadības padomes sēdē šajā naktī. Pieņemt valdībā tie būs jāapstiprina. Spēkā 3 mēnešus plānots, ka būtu. Un fakts, ka lēmums tiešām nenāca viegli un nāca visai ilgi. Mediķi jau pirms labu laiku bija rosinājuši, ka ir pēdējais laiks stingri vienoties. Taču izskanēja dažādi argumenti par to, ka negrib skacināt sabiedrību un izraisīt neapmierinātību. Politiķi gluži atklāti to arī paši minēja. Kā jūs teiktu, vai šī diskusija par to šobrīd vispār bija pieļaujama un būtiska domāt par to, kas sabiedrībā varētu patikt vai nepatikt, vai mēs dalīsim vakcinātos, nevakcinātos vai nedalīsim. Kā jums tas izskatās? Jā, braucot pie jums, es klausījos sabiedrisko radio un par visām šiem nakts notikumiem attiecībā uz šīs šodien valdības apstiprināmiem lēmumiem. Un šo procedūru vai vajadzēja lielāku līderību izrādīt vai kā citādi ātrāk pieņemt šos lēmumus. Man pašam šķiet, ka ir šis rezultāts valdības šādā veidā, kā tas tiek ielikts saimes vēlēšanu rezultātā. Un no tā mēs arī faktiski ar šādu pieeju, ka vienmēr jāpanāk konsensus šajā 4 vai agrāk pat 5 partiju valdībā novad pie tā, kas novad. Un krīzes situācijā tas ir slikti. Un man liekas, ka varēja lēmumus pieņemt ar vairākumu vienkārši un iet uz priekšu. Un redz, cik tālu šī valdība var izturēt šo spriedzi, jo es domāju, tas, ka pie šī zemā vakcinācijas līmenis ar visiem Eiropas zaļo sertifikātu palaišanu, ja mums būtu vakcinācijas līmenis kā citās Eiropas Savienības valstīs, teiksim, Portugālē vai Spānijā un tamlīdzīgi, tad mēs, protams, negūtu šo rudens vilni, bet šajā gadījumā mēs sagaidījām to, ko mēs sagaidījām ar tik zemu vakcinācijas līmeni. Jūs sakāt, ka daudz ir koalīcijas partneri bez šaubām, diezgan raibs pulciņš un katram savs viedoklis, bet ir tomēr arī partija jūsu, arī pārstāvēt ar Nacionālo apvienību, ar ilgstošu pieredzi valdībā un koalīcijā, bet, kā mēs zinām, tieši vasaras izskaņā, kad bija runa par obligātās vakcinācijas likumprojektu, tieši viņi bija tie, kas arī noteikti norakšanu. Dalījās, nesauksim to jautājumu par norakšanu. Mums domas dalījās un Raivis Zintars, cik es zinu, arī pauda šo te pamat šīs šaubas par obligāto vakcinēšanu šīm konkrētām profesijām. Un tas nenozīmē, ka valdība nevar pieņemt lēmumu pie šādas situācijas. Jā, par vakcināciju runājot, protams, citu Eiropas valstu pieredze, kā Portugāles, piemēram, ārkārtīgi veiksmīga, Dānijas ārkārtīgi veiksmīga. Vai jūs redzat, šobrīd ir kādi tādi konkrēti punkti, ko mēs no šiem teicamniekiem varētu aizgūt, ātri ieviest un īstenot? Vai tas jau ir? Ne, kaut vai viens, kas man nāk prātā salīdzinot Portugāli, tur šo COVID, šo vakcinācijas laiku no šī gada uzsāka nevis politiķis, bet admirāls bijušais. Tātad cilvēks, kurš tikās ar antivakseriem, tā saucam visiem tiem, kas šaubījās par šīs vakcinēšanas nepieciešamības. Un tas rezultāts ir 85% vakcināts cilvēku sabiedrībā. Tad faktiski mūsu gadījumā tas bija apzināti vai neapzināti, bet pamats loks, protams, nav tā, ka mediķi nerunā profesori par šo lietu, tā nevar teikt, bet tajā pašā laikā tas akcents bija likts uz politisko varu. Un ja par politisko varu nav tik liels sabiedrības uzticamības elements, ko rāda arī socioloģiskās aptaujas, tad tas rezultāts ir ielikts ar lielu risku pakāp, kas liela daļa sabiedrības nenoticēs. Vēl viens būtisks jautājums, protams, ir tas, cik informēti ir cilvēki, informatīvā telpa. Un diezgan daudz tika aizrādīts, ka tomēr Latvija ir tāda, kāda mēs esam ļoti dažādi cilvēki. Šeit ir arī daudz cilvēku, kas nelasa medijus latviski, neklausās ziņas latviski, patērē ziņas krievu valodā. Un krievu valodā, krievu mediju telpā diezgan plaši ir bijis izplatīts arī cits narratīvs. Ka tā ir viena no problēmām, ka mēs neesam uzrunājuši lielu daļu Latvijas. Ne, bet jūs paskatīt, kas notiek Krievijā. Krievijā rekordu mirušo cilvēku no COVID ikdienas rezultātu pavisam nesen ziņas. Un ja mēs paskatāmies, nesen bija arī sociālos tīklos, redzam tāda Eiropas karte paplašinātās, ne tikai Eiropas Savienības, bet arī Krievija, Ukraina, Baltkrievija ieskaitot. Tad tur varēja skaidri redzēt korelācijas starp vakcinācijas līmeni un saslimstības tempiem tagad. Un tas ir izteikti ģeogrāfiski arī redzams. Un ģeogrāfiski mēs zinām no vēstures, no šīs informatīvās talpas, no tām, kuri dzīvo šajā krievvalodīgajā informācijas talpā, kas nāk no Krievijas.
tas ir šī attiecība ir acīm redzama. Un šie vakcinācijas līmeņi tāpēc tur ir ļoti zemi. Vai bet tas būtu līdzējis ar to, no ka būtu... Jā, bet redziet, ja jau latviešu sabiedrība arī nav tik augsts vakcinācijas līmenis, kā tas ir Eiropas Savienības tajās lielākajā daļā valstu, tas nozīmē, ka nav tikai uzrunāšanas jautājums, kurā valodā jūs uzrunājat. Jautājums ir, kā jūs uzrunājat un kādā veidā tas notiek. Te ir daudz sarežģītāks jautājums. Tas nav tikai valodas jautājums. Jūs domājat, ka ja tie cilvēki, kas knapi runā latviešu valodā, bet ir dzīvo šeit Latvijā, tad ja viņiem šo informāciju no premjera, piemēram, dot krievu valodā, tad viss mainītos, viņi piesīs pie cepuru, pateikt, izslēgt ārā Maskavas kanālu un teikt, nē, es tagad sapratu, man, es kļūdījos visu laiku. No, to mēs neviens nevaram zināt. No, ir tā. Būsim atklāti, tā tas nebūs. Nu, tas tiešām ir jautājums par ārkārtīgu viedokļu polarizāciju, un es pieļauju, tas nav tikai Latvijas sabiedrībā, lai gan pie mums mēs ļoti izteikti to redzam. Vai ir kaut kādi citi piemēri, ko jūs arī Eiropas parlamentā esat runājuši, redzējuši, sprieduši par to, kā šo sabiedrības sašķeltību mēģināt nu, izlīdzināt, jo pašlaik tas nenotiek tikai tā pa etniskajām līnijām, kas mums ierasts, bet ārkārtīgi ir sīlēni izlīduši daudz. Es šonedēļ biju Strasbūrā, tātad no septembras klātienes sēdes tādā jauktā režīmā notiek Eiropas parlamentā, un viena vairāk kolēģi atgriežas arī klātienē, kurā faktiski tas darbs, protams, ir labāks un pilnvērtīgāks, bet Eiropas parlamentam arī ir problēmas, jo faktiski oktobra 2. Sesija Strasbūrā bija paredzēta sākt tātad tikai nevis attālināt, bet tikai klātienē. Tagad ir jauktais režīms. To nevarēja pieņemt, tāpēc, ka arī no citu valstu kolēģiem, kurā arī ir tādi, kas, es domāju, nav potējušies un nevēlēsies to darīt no maniem kolēģiem, Eiropas parlamenta no citām valstīm, tas nozīmē, ka to lēmumu nevar pieņemt, tas ir atlikts uz novembri, vai varam pāriet uz tikai klātienes režīmu. Un tas parāda to, ka šīs domstarpības ir ļoti daudzās valstīs, politiķu vidū arī. Par citu tematu, vienā no starptautiskajiem medijiem, tad krāšņu virsrakstu lasīja pirms dažām dienām. Covid epidēmija, gāzes un elektrības cenas milzīgas, vēl tikai siseņu baru pietrūks, lai būtu tiešām apokalipse. Bet tiešām lielās gāzes un elektrības cenas, to piedzīvojam gan mēs, to piedzīvo arī citu vietu Eiropā. Vai mums šeit Latvijā, kā jūs redzat, šobrīd ir iespējas pasargāt savus cilvēkus no tā, lai mēs tiešām smagi neciestu no šī cenu kāpuma? Nē, mēs Nacionālajā apvienībā faktiski par to esam uzsākuši jau diezgan aktīvi presēt valdības līmenī un koalīcijas līmenī šo jautājumu. Pirmdien bija ekonomikas ministra un Nacionālās apvienības vēlreiz uzstādījis jautājums ar vairākiem priekšlikumiem, kādā veidā neļaut cilvēkiem sabīties no pieaugušiem rēķiniem, zināt, ka tie, kas ir šie aizsargātie lietotāji energo, ka vismaz tā grupa cilvēku saņemt pienācīgāk. Ka šo te garantiju, ka viņiem pie augstiem rēķiniem daļa tiks atmaksāta. Otra lieta, kas ir šābām vajadzīgi, ir jāsaprot, ka šis enerģētikas krīze būs ziemā. Viņa ātri neatrisināsies un ir faktiski jābūt cilvēkiem un mazām vidējām biznesam ir īpaši. No biznesa teiksim, uzņēmēja visa loka, ka viņiem ir jābūt garantijai, ka šis atbalsts būs. Bet ir iespēja runāt par kādu globālu cenu kāpumu ierobežojumu? Jā, bet tur ir ļoti daudz iemeslu. Nē, kā jūs varat ierobežot cenu, tā būs nemaksas. Tātad kāds ir zaudējums, tas nav iespējams. Tātad tas, ko dara dažādas valsts Eiropā, ir dažādi. Protams, Spāņu sociālistu valdība, piemēram, mēģina uzlikt papildus nodokli tiem, kas nopelnījuši, teiksim, no atomelektrostacijām vai zaļās enerģētikas, nopelnījuši papildus rēķini, augstās elektrības cenas, papildus nodokli. Es domāju, ka tas nav pareizs metode tādā veidā rīkoties, bet tas, ka jūs atbalstat un maksājat vai nu rēķini, vai intervences tirgu veicat, lai kaut kādā veidā mazinātu šīs izmaksas līmenis, tam ir jābūt. Jo pretējā gadījumā nemaksas. Ja nemaksas nozīmē bankroti un cilvēku neticībā ļoti lielu spriedzi vēl pie šīs Covid atmosfēras kopā, tas var ziemā izraisīt tādas būtisks politiskas sekas. Tā skaitā arī Latvijā, jo skaidrs, ka opozīcijas tie spēki, kas kāp uz trepītiem pie brīvības pieminekļa un tam līdzīgi, faktiski bez šābām būs gatavi šo izmantot. Cik liela loma šajā cenu kāpumā ir arī tādai lielo spēlētāju spēka izrādīšanai vienam otram? Piemēram, ASV pauž, ka tā strādās ar Eiropas Savienību, lai novērstu enerģētikas krīzi un aicina Krieviju neizmantot energoresursus, ko tā vienmēr dara, kā tādu ierodas Krieviju savukārt. Saka, mums ir daudz gāzes, mēs esam gatavi dalīties. Pēciet. Nu, tur ir ļoti daudz aspektu, mēs nepaspēsim izrunāt. Tur faktiski dabas vējš bija mazs šo Ziemeļa Eiropā, ir īpaši ūdens līmenis arī. Līdz ar to atjaunama enerģētika nestrādāja, kā vajadzēja, kas attiec uz gāzi.
fāzi Krievija perfekti izmanto šo ģeopolitisko situāciju. Āzijas tirgos ir pieprasījums pēc sašķināto gāzi, tur nav caurļvadu, tur sašķināto gāzi veda kuģiem. Un kopumā tas nozīmē, ka cita alternatīva dabas gāzes piegādēm Eiropas ziemas sezonai nav, un tas tiek izmantots. Neiepumpē pietiekamu apjomu gāzes krātuvēs gāzes apjoms Krievija, un pēc tam faktiski nerezervē cauruļvada jaudas caur Ukrainu tranzītam, caur Poliju tikai vienu trešdaļu, beigās nu, būs spiediens, Nord Stream 2 jāpalaiž ļoti ātri vaļā. Un tāpēc šonedēļ bija arī interesanti, man liekas, ka trešdienu Putins tikai pateica, ka Krievija varētu palielināt gāzes piegādes uzreiz cenas biržās nokrit lejā gāzei uz novembra piegādē. Ar vārdu, ja, pietika. Ar varētu, mei, starptautiskā presa. Viens cits arī starptautisks un mums ļoti lokāli nozīmīgs aspekts – nelegālie imigranti un Baltkrievija. Ik pa laikam kāds tiek pieķerts arī šais pus robežas, tomēr tā lielā plūsma to ir izdevies stabilizēt, taču jāties nemazums resursu arī tajā tika ieguldīts robežu apsardzības stiprināšanā, pat armijai iesaistoties zemesargiem arī starptautisko palīdzību saņemot. Ir skaidra Eiropas Savienības nostāja, kā vispār tiek uzlūkot cilvēki, ko mēs reizēm mēdzam saukt arī par sarunās par Lukašenko hibrīdu kara elementiem. Kā viņš... Nu, arī šoreiz par šo tēmu bija parlamentā rezolūcija tika pieņemta. Šoreiz viņa bija pieņemta ar vairākumu tāda diezgan, nu, tāda, ka arī ar robežu jāsargā, faktiski Lukašenko jāvirza uz starptautisko tiesvedību un tamlīdzīgi. Un tajā pašā laikā nepārprotam ir vesela virkana kolēģi no kreisā flanga, vai daļai arī no liberālā flanga, kuri uzskata, ka pret visiem šiem cilvēkiem, kuri izmanto šo nu, vai režīmu, vai arī kontrabandistu, cilvēku kontrabandistu faktiski iespējas maksā par to un mēģina iekļūt Eiropas Savienībā, ka viņi tomēr jāuzskata par bēgļiem un tamlīdzīgi. Bet vairākums šoreiz saprot, ka tas nav tas, un šis angliski runāja, tas nu, pushbacks vai tas spiediena atpakaļam elements ir atbalstīts ar no vairākuma politiskās gan parlamentā Eiropas, gan arī, protams, valdību pusē. Šobrīd virkni tādu tiešām aktuālu karstu jautājumu, kur Latvijai iespējams varētu būt nepieciešama starptautiskā palīdzība. Viens, tas ir veselības aprūpē, to mums arī gan veselības ministrs, arī Liena Cipule, NMPD vadītāja, teica, kur nav garantijas, protams, ka vajadzības gadījumā mums palīdzēt, bet nu, mēs visi to ļoti ceram. Otrs, ļoti iespējams arī šajā te robežas nosargāšanā varētu būt nepieciešama kāda plašāka arī tāda starptautiska palīdzība. Mūsu partneri, kā jūs redzat, ir šobrīd gatavi tiešām tad arī tādā krīzes brīdī spert soli, pretī dot roku un palīdzēt. Nu, kā mēs redzam, vienīgais, cik es zinu, žoga elements uzstādīts tā, kā tam vajadzētu būt, ir ar Slovenijas dāvinājumu. Un faktiski, kurā gadījumā šim atbalstam ir jābūt, ir Frontex dienas stiprāk nekā dažgads apakļam. Tas nozīmē šīs Eiropas ārējās apsēdzības. Tur ir jāprasīja palīdzi, bet, protams, ir diezgan skumji, ka mēs paši nespējam to žogu ātrā tempā uzbūvēt, kā to izdarīja Lietuva un arī Polija. Nu, tas ir tas, kas mums... Es vienkārši nevaru saprast, kāpēc nevar pārvarēt ārkārtas situācijā šo elementu un nebezgalīgi vilkt attiecības ar dažādiem cenām un sarunām ar uzņēmējiem, kas to žogu stādīs un tamlīdzīgi. Tas nav saprotams. Jā, nu, ir dzirdēts par to, ka mēs esam čempioni gumijas stiepšanas disciplīnā, bet... Un tas tā varbūt ar joku, bet diezgan nopietnas jautājumas jāskatās, kā tas risinās. Paldies, ka atradāt laiku atnākt pie mums par šo sarunu. Robert Zīle, Eiropas parlamenta deputāts. Veiksmīgu dienu. Paldies.